Re, viss ēters ir te! Rainis raksta, ka viņi ir bijuši operā, ka dod Mocarta, tas ir taisni Debis gabals, kuru Liberts noformēja. Mocarts viņam liekas vienmūlīgs, vecmodīgs, bet toties Libertam visi aplaudē. Izstādē Ludovs Liberts, Art Deco teātrkaralis, aplūkojamas mākslinieks scenogrāfijas skices. Viņš bija viens no spožākajiem teātrmāksliniekiem 20. Gadsimta 20. 30. Gados. Art Deco laikmets, kurā iekrita Liberta karjeras uzplaukums teātrī, skatītāja abūra ar viņu darbu krāsainību. Tas ir no Aīdas. Aīda bija ļoti pieprasīta tajā laikā 20. Gados, kas ir arī diezgan loģiski, ar deko laikmets un eģiptiešu māksla un tēma vispār kā tāda. Šī kultūra ļoti cieši saistītas, ja mēs atceramies par Tutanhamona kapiņu atklāšanu. Un Aīdu uzveda vairākas reizes, gan šeit Latvijā, gan starp citu Lietuvā, kur arī aicināja Libertu šīs izrādes noformēt. Meklējot Liberta darba pērles, Rīgas vēstures un kuģniecības muzejā atradās tā laika zvaigznes baletdejotāja Arvīda Ozoliņa kostīmu jaciņa. Izstāde ir arī veltīta mūsu baleta simtgadēji. Sapratu, ka tās balets sarkanā magone, kura ir tā jaciņa ar to pūķi un sarkano rubīna aci, bija skaidrs, tad, ja to baletu veidojas, noformējas Liberts, tad arī šī jaciņa ir veidot pēc viņa metiem. Un šī kleita, iespējams, no baleta Aragonas Hota. Šeit izstādē mēs rādam arī foto, kur ir līdzīgas kleitas. Un, kas ir zīmīgi, Libertam gandrīz neviena kleita neatkārtojās. Liberts bija neordināra personība, kur darbus teatraskits izstādīja Parīzē. Viņš tāds pat gleznoja tieši izstādēm. Mākslinieka slava un atzīšana bija tik liela, ka viņš savai sievai, operdziedātājai, Amandai Libertai Rebanei, cita mākslinieka izrādē radīja kostīmus. Scenogrāfi teica, ka mūsdienās arī tas nebūtu iespējams. Nu kā tā, atnāk primadona un saka, nē, man kleitu taisīs mans vīrs. Tas tā kā nav pieņemami šodien. Bet tolaik Libertam droši vien bija atļauts daudz kas. Un faktiski, debitējot kā scenogrāfs, pēc 2 gadiem viņš jau arī režisēja. Tātad ne tikai kā mākslinieks, bet arī kā režisors. Izstādē Ludovs Liberts, Art Deco teātrkaralis, Sutas un Beļcovs muzejā ir mākslinieka darba izlase no Latvijas Nacionālā mākslas muzeja krājuma. Tāpēc pusgada mainīsies, jo darbi ir jāsaudzē, un to vietā izkārtos jaunus darbus. Ilze Strenga, Andris Sarma, Latvijas televīzija.